описано, это же мутворду колкворс. Бед, нас тут тайца не ведутся. Ну, брауц, ведь Латгалиц, да... Да то ли ему вместо, ну, пьемся до Берлина, ну, брауц. Отбрауц до Сатис. Ем вайцой, Сатис ем вайцой. Vasals jūdzē, kur tu bēji? Ai, tu vēl bēju, Berlinā bēju. A kur tu tī redzēji? Nu, daudzi, kur redzēju. Zoologisku dvarzu redzēju. Sodu, daži var sacēt, zoologisku sodu redzēju. A kas tu stoks irā? Nu, tī, dažai dižēvoti dzēvoj. A kai dižēvoti? Nu, nu, sacēsim, zebra. A kas tiek taida irā? Nu, zirgu zini? Zinu. Nu, īdomoju, zirgs, bet tikai ar streigu. A kū tu tī vēri redzēji? Nu, žirapu redzēju. A kas tu žirapu stāc? Nu, tu zirgu zini? Zinu. Nu, īdomoju, vat zirgs. Bet ar dzīvi garu koklu. Nu, tī, vorīt šaļteņam, uz īdzam par jumceņai, es saka, a kū tu tī vēl redzēji? Nu, elepantu redzēji. A kas tīs elepants tāds? Nu, tu zirgu zini? Zinu. Nu, īdomoju, nu, liels zirgs ir liela malsa. Īdzer vēl par jumceņai, sābris vaicoj. Nu, a kū tu tī vēl redzēji? Nu, krokodili redzēji. A kas tas krokodili stāc? Kaj tev pasteļ? Nu, tu zirgu zini? Zinu. Ot visā nav leidzēs. Ot, savieši ar zirgu gadzēs man. Lai nav krokodīlis vai žirafe, vai...
Kas vēl būtu jāzina? Nu, kad izlasīt grāmatu, tad uzzinās. Grāmatiņā ir pavisam bez visām šīm te gudrībām un vārdiem, kādās tad krāsās zirgi, ir iespēja. Ir klāt pievienotas 16 dziesmas. Un mēs nākam no Rīgas. Esam vismaz atbraukuši. Šodien autobus nāks no Rīgas. Bet paši savā būtībā esam no dažādiem Latvijas novadiem. Un dziedam un cenšamies atrast dziesmas no visiem Latvijas novadiem un arī dziedāt viņas labākajās dziedāšanas tradīcijās. Tikai ir tā, ka sanācis, ka latgaliešu dziesma mums arī šeit ir aiz Daugavas augstakalni, bet to mums dzied puiši. Nu, un šoreiz mums ir Juris viens, un tad mēs ar Juri nolēmām dziedāt vienu citu dziesmu. Ja? Tā kā tie, kas grib to latgalisko dziesmu dzirdēt, tie skatās grāmatiņā iekšā. Un tad vēl mūsu mērķis, tā doma bija, ka katram dziedātājam ir ne tikai krāšņu stārps mugurā, bet Dieva dota balss, un katram ar kāda dziesma, tad dziedama tā kā viņš to saprot, kā jūt un kā skan, kādam klusākas, kādam skaļākas. Tā kā šoreiz mēs varam nodziedāt paraudziņā tās dziesmas, kas mēs te esam atbraukuši. Un tie, kas nav atbraukuši, tie atkal jau klausās grāmatiņā. Runas ir garas, jāsāk dziedāt. Labas dziesmas, kā ziniet, vienmēr ļoti īsas. Nu, Līga, tu esi atbraukusi, nu, kad tu vari dziedāt šodien. Spēlī, trīs bībēri, trīs ripaiņi, trīs basāmi kājiņā. Trīs bībēri, trīs ripaiņi, trīs basāmi kājiņā. Trīs esaru, trīs ecēju, trīs ar devu brālīpim. Trīs esaru, trīs ecēju, trīs ar devu brālīpim. Kalējiņi, bālēliņi, apkal manu kumeli. Kalējiņi, bālēliņi, apkal manu kumeli. Ar veciemi dalderiem, ar tērā. Ar vienu skaistu dziesmu, nu tādiem skaistiem vārdiem, tādiem izjustiem. Jurim ļoti patīk šī dziesma. Kāda Kristīnas nav, tad mēs ar viņu dziedam. Brālī, tavu kumeli, sīdra biņā. Vai no Dieva tapināji, vai no Dieva tapināji.
kad zirgs ir kleperītis. Izrādās Zinas pastāsti. Visi droši vien domā, ka klepers ir tāds vecs un klips un sagrabēja zirgs, bet īstenībā vārds klepers nāk no vicelējas vācu dialekta un nozīmē zvārbot, šķindēt un žvadzēt. Tas nozīmē, ka klepers ir zirgs, kas ir apkarināts ar zvārguļiem, stalts un skaists un iespaidīgs un braucams pilsētā un pie būtas. Vai jūs laikam tāpēc, ka braucam būtē jaunu? Jā. Nu tāpēc par visām tām krāsām.